Lai top slavēts Jēzus Kristus. 13. parastā laika svētdienā mēs dzirdēsim evaņģēliju, kas mums runā par dzīvību. Mēs redzam vīna koku, kurš dod dzīvību jaunām ogām, vīnogām. Un evaņģēlijā mēs dzirdēsim stāstu par divām sievietēm, kuras var dot dzīvību. Bet neviena no tām nevar dot dzīvību. Pirmā sieviete slimo ar asins zaudēšanu 12 gadus. Viņa varētu būt māte, bet viņai nav vīra. Vai arī pat ja viņai ir vīrs viņai nevar tuvoties un nevar dot dzīvību. Un otra ir sinagogas priekšnieka Jaira meita, kurai ir 12 gadu, kura varētu tūlīt pat iziet pie vīra un kļūt par māti un dot dzīvību, bet viņa ir mirusi. Arī mēs nevaram dot dzīvību, ja mums nav iespēja būt kopā ar Jēzu. Jo šī sieviete, kurā slimo ar asins zaudēšanu, pieskaras Jēzum, un šis pieskāriens viņu dziedina. Un tāpatās arī Jaira meitu Jēzus ņem pie rokas un saka talita kum, un viņu reanimē, lai viņa varētu kļūt par māti. Tāpēc arī mēs esam aicināti svētdien apmeklēt svēto misiju un pieskarties Jēzum un ļaut viņam piepildīt mūs, lai mēs saņemtu dzīvību.